Un atkal kāds izsprucis no soda. Tā nodomā daudz reizes, kad kārtējais likumpārkāpējs reālas brīvības atņemšanas vietā saņem nosacītu sodu. Un sabiedrības neizpratne negluži bez pamata. Tādēļ valdība gatavojas ķerties klāt sodu reformai un iespējams vispār atteikties no nosacītajiem sodiem. Taču pastāv risks, ka tādējādi sodi varētu kļūt pat vēl maigāki. Un temat turpina Ģirts Svirbulis. Pārkāpums, tiesas lēmums par cietumsodu un vainīgais nokļūst aiz šiem vārtiem. Pie šāda izkārtojuma viss ir skaidrs, taču, ja lēmums ir bijis par nosacītu cietumsodu, tad sabiedrībā rodas neizpratne un dažādi pārpratumi. Viens no pēdējiem tiesas spriedumiem, kas izsauca sabiedrības sašutumu, bija nosacītais sods Kauslim Valērijam Lazarevam, kurš pagājušā gada pavasarī Pārdaugavā piekāva jaunieti ar Ukrainas karogu. Tieslietu ministrija iecerējusi šo kārtību mainīt un atteikties no nosacītiem sodiem. Tas gan nenozīmē, ka pārkāpēji uzreiz saņems reālu brīvības atņemšanu, jo nosacīto sodu plānot saistāt ar probācijas uzraudzību. Mēs vēlējāmies krimināla sodu sistēmā ieviest vēl vienu efektīvu sodu, kur sodu izpildes laikā iestādes un šajā gadījumā probācijas dienests mēģinātu koriģēt personas uzvedību un ietekmēt viņa domāšanu, kas ir novedusi pie noziedzīga nodarījuma izdarīšanas. Ar to domātas, piemēram, korekcijas programmas un kursi, lai mazinātu agresīvu uzvedību, ārstēšana no atkarībām un tam līdzīgi. Taču īsti nav skaidrs, kādēļ abas sistēmas, nosacītais cietumsots un probācijas uzraudzība, nevarētu pastāvēt paralēli. Nosacītais sods nozīmē, ka pārbaudes laikā izdarot jaunu pārkāpumu vai pārkāpjot probācijas nosacījumus, nosacītais sods kļūst par reālu brīvības atņemšanu un jāizcieš pilnā apmērā, pat ja kopš soda sākuma pagājuši jau vairāki gadi. Tā pārkāpējiem būtu papildu motivācija apzinīgi piedalīties korekcijas programmās. Par iespējamiem trūkumiem Tieslietu ministrijas iecerēs brīdina arī Saeimas juridiskās komisijas priekšsēdētājs Andrejs Judins. Gadījumā, ja cilvēks nepilda nosacītas notiesāšanas prasības, viņam ir jāizcieš pilnīgi piespriestais sods, ja mēs tad atsakamies no nosacītas notiesāšanas. Tur katra probācijas uzraudzības diena nozīme soda izciešana. Un ja viņš pēc 2,5 gadiem kaut ko izdarīs un no 3 gadiem paliks pusgads, nu tad par to pusgadu būs arī pamats runā. Judinu biedē iespēja, ka arī dzērāju šoferi, kuri avārijās nogalinājuši cilvēkus, varētu tikt cauri tikai ar probācijas uzraudzību. Tāpēc esmu tāds bažīgs, piesardzīgs. Tie, kas kritizē nosacīt notiesāšanu, viņi grib, lai būtu reāla brīvības atņemšana, nevis vēl maigāks risinājums. Šķiet, šos riskus pamanījusi arī Tieslietu ministre. Tādēļ šodien valdības sēdē viņa lūdza pagaidām neskatīt un atlikt jau sagatavotos krimināla likuma grozījumus par atteikšanos no nosacītiem sodiem. Līmiņa Agneskons, lūdzu. Jā, un es savukārt lūgtu atlikt un šodien neskatīt darba kārtībā ādaļā divus jautājumus 223 un 224. Minētos grozījumus Tieslietu ministrija papildināšot un augustā iecerējusi vēlreiz virzīt uz ministru kabineta sēdi. Ja tie tiks valdībā apstiprināti, tad rudenī to sāks vērtēt Judina vadītā Saeimas juridiskā komisija. Ģirts Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.